Prieks tev redzēt CSIS konferencē Cilvēku faktors. Paldies par tavu uzstāšanos un vērtīgajiem padomiem, ko sniedz publikai. Bet tomēr man ir jautājums. Ja? Tātad lean personāla vadības principi. Vai tiešām mēs attiecības ar cilvēkiem un starp cilvēkiem varam ielikt kaut kādā vienotā rāmī, kaut kādos noteiktos principos? Nu, ja mēs skatāmies uz cilvēku attiecībām kā tādām, protams, tas nav tas, ko līns iesaka likt principos un standartos. Tas, ko līns vairāk skatās, jo līns ir pa cilvēkiem. Jo tas, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, radīt mūsu cilvēkos spēju saskatīt šos te zudumus, kas ir tajos procesos, kas notiek mūsu ražošanā, mūsu pakalpojumu sniegšanā. Tātad pa lielam tas ir par to, kad mēs attīstam savus cilvēkus, mēs viņus apmācam. Mēs viņus apmācam arī tam, kā tikt, teiksim, kā risināt problēmas, jo parasti, nu tādā parastā ir pieņemts, nu kad problēmas pārsvarās, teiksim, risina vidējā līmeņa vadītāji, augstākā līmeņa, bet līnijas runā par to, kad tās problēmas ir jāmāk risināt jau zemākā līmeņa darbiniekiem. Un tas ir pat tādu vairāk kā spēju saskatīt šīs te lietas, spēju sniegt idejas, spēju šīs idejas ieviest, spēju šīs idejas argumentēt. Tātad, respektīvi, mēs vairāk mainām šo te, ka cilvēks ir skrūvīt ražošanas procesā uz to, ka cilvēks ir tas, kurš domā, kā to procesu uzlabot. Mhm. Bija arī viens jautājums no publikas par vienu tādu ārkārtīgi sarežģītu tēmu, kam tu pieskāries. Tu runāji par to dzirksteli, kas ir acīs. Jā, jā. Un, klausītājs ir klausījies un acīm redzot atpazīnis epizodi, ka viņam ir šis te cilvēks ar dzirksteli, jā. Bet viņam nav, kur to cilvēku šobrīd komandā likt. Aha. Ko darīt ar to cilvēku? Viņu laist projām vai mēģināt viņam atrast, nu, Nē, nu, es teiktu tā, nu, varbūt dažādi varianti, un kādi es pat esmu, teiksim, redzējis, tie varianti ir dažādi. Ir bijuši varianti, kur, jo kas notiek ar cilvēku, kuram ir tā dzirkstele acīs, un ja viņam nedod izpaust šo tā kaisli un potenciālu, vienkārši ar laiku tas cilvēks kļūst pelēcīgāks, kļūst mazāk motivēts kaut ko darīt, un tad mēs vienkārši varam viņu zaudēt tā vai tā. Ja? Reizēm tā situācija ir, kad vieglāk ir, kad mēs viņam sakam, jā, mēs pat iedodam ļoti labas rekomendācijas, jo mēs saprotam, ka mums nav kur šo potenciālu izmantot. Tas, ko es parasti, teiksim, arī iesaku, ja jums ir šāds cilvēks, skatieties, kas ir tie projekti, pie kā jūs šobrīd strādājat, kas ir tās inovācijas, pie kā jūs šobrīd strādājat, un iespējams, ka tieši šis cilvēks varētu būt ļoti labs pārmaiņu aģents jūsu uzņēmumā, ja jūs vēlaties kaut ko mainīt. Jo viņš būs tas, kas ies un deks par šo ideju un ies un darīs. Ja? Tātad tur var būt divi varianti. Tā kā šim te cilvēkam, tomēr, nu, tas ieteikums ir, nu, vairāk tā kā mēģināt atrast to nodarbošanos un to pielietojumu un varbūt pat izdomāt viņam kādus jaunus pienākumus, kas iepriekš netika pildīti. Iespējams, jā, vai, nu, jo, teiksim, nu, speciāli radīt darba vietu, protams, nu, tas nav ekonomiski izdevīgi, ja? Tāpēc ir jāstāst, kas ir tās lietas, kas ir plānotas vai kādas inovācijas ir plānotas, ja? Jo vienkārši ar laiku, pretējā gadījumā vienkārši ar laiku būs tā, ka tas cilvēks pats izlēms doties citur. Arī vēl viens ārkārtīgi, nu, saprotams, ka svarīga problēma, ar ko klausītāji ir saskāršies, tas ir vakancē piesakās pārāk kvalificēti cilvēki. Uh-huh. Ko ar tādiem iesākt? Nu, es teikšu tā, ka es esmu pats saskāros tikai ar vienu situāciju, kur man viena pazīstamā, viņa saka, ka viņa šobrīd ir bezdarbniekos, un viņa saka, ka Inga mani nekur neņem, jo man atsūta, ka es esmu overqualified. Uh-huh. Ja? Un viņi saka, ko man darīt? Ja? Kas ir jāmaina arī, teiksim, augstākos vadītājos? Jo viņi reizēm baidās mm-hmm. no cilvēkiem, kas ir augstāk kvalificēti. Bet man ļoti patīk, kā ir teicis iPhone radītājs, kad es ne jau mani jāpieņem cilvēku, kuri mani jāmāca. Es pieņemu cilvēkus, kuri māca mani kā darīt. Līdz ar to es teiktu un ieteiktu augstāka līmeņa vadītājiem nebaidīties no tiem, kuri ir iespējams augstāk kvalificēti, jo jūs iespējams iegūsiet kā uzņēmums no šiem cilvēkiem.
Vai ir kaut kas, ko darīt arī tam pašam pārāk kvalificētajam darbiniekam, kurš nu, kaut kādu iemeslu dēļ varbūt grib pakāpties mazliet nu, zemāk karjeras kāpnēs un darīt kaut ko mazāk? Jā, ir arī tādas situācijas bijušas. Man pat ir viena pazīstamā, kur ir pateikusi, viņa saka, Inga, es nebūšu pirmā vijole, es gribu un vēlos palikt tikai otrā vijole un es akceptēju to. Lai gan cilvēks ir ļoti augstas kvalifikācijas. Un, ja mēs skatāmies uz cilvēkiem, kas ir augstas kvalifikācijas, mēs jau viņus ļoti labi varam izmantot. Jo, ja ir uzņēmumā, teiksim, izveidota tāda iekšējo treneru kultūra, tas cilvēks var būt tas, kurš tieši dalās ar savām zināšanām ar saviem kolēģiem. Jo tas, kas ir ļoti svarīgi tajā nepārtrauktā mācīšanās un lean filozofijā, ir šī te informācijas apmaiņa, datu apmaiņa, nu, lai mēs augtu kopā kā uzņēmums. Ja? Lai nav tas, es tagad vat savā vietā ja, un tu savā, ja, bet tomēr tas tāds komandas darbs ja, kopā. Labi, ieviešam personāla vadības principus, strādājam efektīvāk. Kas notiek tālāk? Mēs kā uzņēmums mēs saražojam vairāk vai mēs kā cilvēki mēs strādājam mazāk? Ir gan tas. Bet mēs redzam, praksē ieviešot jaunās tehnoloģijas, mēs tomēr īstenībā strādājam nevis mazāk, bet vairāk pretēji tam, kas ir plānots. Te ir divas dažādas lietas. Ja mēs skatāmies, teiksim, laiku, kas bija 20-30 gadus atpakaļ, ja, vai nu, nezinu, 40 gadus atpakaļ, nu, diez vai kāds iedomājās staigāt vai runāt pa mobilo telefonu. Protams, tehnoloģijas nosaka ātrumu. Ja? Tas, kas ir lean filozofijā, ir tas, kad mēs ar tiem pašiem cilvēku resursiem saražojam vairāk. Tad mēs izmantojam mazāk cilvēku resursus, cilvēku stundas. Ja, tad, jo tas, kas ir būtiski, ir īpaši tā, kas ir jaunākā paaudze, kas tūlītās būs pārņems to darba tirgu, ir viņi vēlas sabalansēt to darba laiku un privāto dzīvi. Tas nozīmē, ka mums ir jārada procesi, lai šis darbinieks, jaunā paaudze, spētu sabalansēt. Ja, līdz pat tam, kad, piemēram, atnāk cilvēks, viņš saka, es gribu pie tevi strādāt, bet man ir tā, ka es 4 dienas strādāšu, un vienu dienu es gribu pavadīt, nezinu, windsurfings, ja, vasara. Ja. Tātad šis tāds brīvais režīms. Ja. Un to mēs varam panākt tikai tad, ka tie visi procesi ir sakārtoti, ka mums ir viņi pēc iespējas efektīvāki. Jo to, ko es esmu redzējis, šie cilvēki pat ir gatavi saņemt mazāk. Bet viņš grib sev šo te brīvo laiku, un ar to mums ir jārēķinās. Tātad šī te efektivitāte rada izvēles brīvību, ja mēs tā vienkāršojam. Jā, tieši tā. Paldies tev par sarunu. Paldies liels.